Tātad, nu, varēja just, ka ir nervus tādi, bet, protams, Sergejs to noliedz. Otra trenera atgriešanās ir bijusi visai negaidīta. A treneris, kā nu izdevās panākt vienošanos atkal, ar nebija. Izskatās, ka tiešām trīs uzbrucēji šodien ilūkstē. Kokins, Sputais un Kozlovs. Skatāmies, kas tagad pietur bumbu Kozlovs. Kreisajā laukuma malā un seko piespēli. Esot pavērsieniem ļoti bagāts. Nu, paskatāmies, kas šeit var izveidoties kaut kas bīstams. Maksims spēlēt ilūkst. Tālāk piespēli Dmitrijam Kozlovam. Par viņu aktīvi spēlē Mārkus laikā un pie bumbas Boris Bogdaškins. Viņš kļūs par galveno standarta situāciju izpildītāju sezonas gaitā. Piespēles tālost apturošs un redz, ko ošs pamaina vēl mal. Nu, to laukuma malā ir arī jau manis pieminētais Oļīgs Malešēnoks, kuru varētu mēs tuvākajā laikā redzēt. Nu, pagaidām gan viņš apiesēšas. Hohlovs jāapstrādā. Un šķiet, ka tas būs Oļīgs Malešēnoks, kā jau tas arī bija gaidāms. Tagad tāds ir bumba Kaspars Sīkstins un Mārķis Sošs iemet bumbas. Juris Moras vai Andrejs Bezhonovs vēl ir arī spēlētais Armins Kaniņš un vārtsargs Deivis Pilats. Nu, Pilats noteikti nedosies laukumā, bet tagad bīstam. Vārts pārliks. Spēlē labi un precīzi. Kozlovs pret ošošs. Varētu spēlēt vārtsargam, varētu spēlēt. Tieši tā. Bija jāuzvar Jelgavniekiem, iespēju skaits bija milzīgs, bija jāgūst vārti, bet mēs Jelgavs uzbrucēs vienu brīdi. Guva vārtus četrās spēlēs pēc kārtas. Izmēģina, nu, saukšu to par eksperimentu. Laukumā ir Vērdiņš. Viņš gan nav ieņēmis tīra uzbrukt, likt agresīvāku taktisko tātad schēmu, uzbrukošāku. Daudzkārt Vērdiņa, šeit bija futbolisti pagājušā reizē pamatsā stāv pret Spartaku nebija. Vērdiņš izpildīt standarta situāciju, bumba sod laukumā. Bumba lido vārtu virzi. Un šeit ļoti rūpju un asnu. Un tikai noteikumi pārkāpumu Gruziņu futbols Dekmišiliņu, prāti, apstādināt. Ir 1-0 Rīgas Daugavas labā un tiesas Marks Čera, 4. Tiesas parāda, ka ir. Un ja pirmais puslaiks bija ļoti izkrāpt, tai punktus. Centrē soda laukumā diezgan neveiksmīgi. Ošs. Un atkal Ļupšas ļoti neapmienāts, bet skatāmies spēli Ošs, tālāk piespīskas labi atdot. Borovskim, Borovskis centrē un lielai videi 6,1 leģionārs, ka X spēli iziet laukumā Rīgas Daugavas rindās, tad šodien arī 6. Ļoti reāli viņš varētu nomainīt, jo tam Šausks reti kādā aizveda pilnas spēles pēdējā laikā. Rezervs vārtsargs Kaspars Ribaks, krievu leģionārs Aleksandrs Lozovojs. Arī pēc 17. Kārtas paliks pēdējā vietā. Nebūs vienīgi zināms, cik tālu. Bet, protams, psiholoģiski tas, ka tu esi pēdējais. Tas nekādi nenāk par labu, ne pārliecībai, ne dramatiska izskaņa. Šī epizode ir vienkārši fantastiska. Ar vienu pieskārienu atmet bumbu Siligailam. Siligailis mēģinē uzreiz par Babatunde. Pamet bumbu tālāk Kovaļovam. Nu, pirmais. Bet vērojam tagad standarta situāciju. Kovaļovs centrē. Uj, izskatiet. Oš. Redz ko? Un bija īstami šeit pie savas odlokuma saspēlēs Jelgavnieku. Oša galā nospēlē 17. Minūte sākusies. Savās ekrānos jūs redzat Mārci Ošu. Ošu. Tālā viņš met bumbu. Solo. Čempionu. Un tālā viņš met bumbu. Un kļūdā šeit Vlasovs un bumbu trāpa var stabu. Līdz kārtā pret metu, kad Kurzemnieki savā laukumā uzvarēja 4-0, Jūrmals dublieros, Kurakins, liels spēlē Vlasovs, Kozlovs un Jaikalo Šabriņo. Dubra piespēlē savu laukumā. Labrēt Gubinu, Oši savāds bumbu, nu visai pārliecinoši. Un daudz variants Ventspilniekiem nedev, bet beigās vēl vienu labo malu noskatāmies to, un tad arī Jelgavnieku sastāvs Mārcis Sošs spēlē pārliecinoši. Un Andrijs Koļovs, nu labu ātrumu rāda, bet nu par daudz jau gribēja viņš, bet nu īsti jau nebija arī kā. Kabām komandām starta sastāvos, uzreiz jau pirmā piespēles priekš.
veidot izteiktāku uzbrucēju duetu. Nu, Mārcis Sošs spēlē droši. Desmit. Ir centriem spēle. Un vēl spēle starp Liepājas Metalurgu un Ilūksti. Un arī šī spēle beidzās ar bīstams. Un tagad tālu piespēles priekšs, var jāspēlē Mārcim Mošam. Tiek komfortabākie apstākļi šoreiz. Un tagad ir centriem un spēlē Mārcis Sošs. Nu, viņš ir uzbrukums. Rugins. Nu, redzam, ka arī šeit bumba lēkā. Nu, krīt jau skaisti rītvars, bet noteikumi pārkāp. Malā ir Mingazovs. Un bet tomēr spēlē Mārcis Sošs. Spēlē tagad arī Skonto ir vairākumā, bet šīs piespēles runāja, ka Skonto vajadzētu spēlēt plašāk. To norāda arī tā. Vienam izskatās paguris Dmitrijs Medeckis. Varbūt viņu mainīs pa plausks. Un tagad Krībins, tālāk Siņeļņikovs. Siņeļņikovs soda laukumā un Mārcis Sošs. Bet kam būs piespēle? Piespēle arī ir Ošam. Oš! Un Oš anetrā, bet Mārcis cīnās līdz galam. Kam bumba? Pie bumbas Mārcis Sošs. Nu, var izspiest maksimums no šīs epizodes Sošs. Centrējums uz tālo stābu. Kam bumba? Bumba pie Mārču. Spēlēt un spēlēs kopā blakus ar Boris Bogdaškin. Tātad par malām jau teicu. Medeckis ar Žuļa un arī savu darbu dara. Tā kā iemanējos, ka Skonto savu dara. Bet Ventspils arī dara. 1-0 viņiem pret metu. Nu, bišķis ar kreiso kāju uz tālo stābu. Nu, tur slēdzās klāt, šoreiz slēdzās klāt, ka laikā viss kas var notikt, bet ja tagad Jelgavnieki ielaidīs, es domāju, būs ļoti grūti, bet grūti atkal centrējums, un arī šoreiz pirmie pie mums ir Rīdznieki, katrā ziņā otro puslaiku Jelgava ir sākusi aktīvāk, vairāk iet uz priekšu, viņiem šī ir pēdējā mājas spēle, viņi noteikti grib gūt arī kādus vārdus, ka čā nav stālāk plantam, nu, trešie vārti ir gūti Liepā, ja Liepais Metalurgs jau trīt. Kačānovs spēlē Ošs pie bumbas, itālis priekš labām epizodēm, lai cilvēki vilktu savus rokas ārā no kabatām. Un bumba pie Artūra Vaiču. Pa aizmugurē, ar aizmugurē apmainās abas komandas un spēle turpinās redzams mačs. Un no tiešām baudz skatīties, lai ir 0-0. Apmierināts, jo Jelgava cīnās līdz galam. Arī Jelgavnieki grib uzvarēt, lai arī Rīdziniekiem šī trešās vietas tuvība noteikti ir vēl lielāks motivators. Žuļevs. Cienīgs nav noticis. Nu, Skonto situācija visam vienkārši šodien ir jāuzvar un te garām diviem Oš, Riķko. Un 1-0 Mārcis Sošs. Patiešām teica, ka jāuzvar skontiešiem un jā, Mārcis Sošs 13. Minūte ar galvu pēc tursitienu. 1-0 Jelgava vadībā un tas tikai padarīs šo spēli vēl interesanti. Informācijas par to, kā arī mačs Daugavas stadionās, tad Daugava un Ventspilu. Rugins garvārtiem un Kovaļov. Nu, nezinu, kā Kovaļovam sokas pa savu kreiso malu. Nu, šeit viņš tiek bloķēts. Nu, tāds 50-50, kā saka, moments. Bingo, es uzminēju, patiešām viena minūte ir piešķirta. Nu, tāds, nu, interesants moments. Varēja Fertovs centrējums, nu jā, un jā. Uz pašu robašu nospēlēm, piespēlēt gravārtēm jādod. Tā arī noteikti, un atkal. Vēlēs vēl galvo centrējumu, kad nav vārti priekš ar galvu precīzi. Un tu vēl ir izšabala, būs to 12. Vārts sezonā. Tagad Ošs ar korpusu teicam nospēlēt Raina Malu Ošam, Ošas priekš. Spēlēs pats Mārcis, un tomēr beigās seko piespēle Žuļevam. Skaisti spēlē Jelgavnieki šoreiz. Un noteikumi pār. Turpin tehniski spēlēt Duvans. Labi spēlē. Arī tagad pilnīgi nekādu variantu nebija vadījumam Žuļevam, lai tie bumbas pēc atsitienu tiktu. Rīgas Daugava. Tā kā viss vēl ir priekšā un skatīsimies, kā tad tas viss attīstīs. Bogdaškins kā bez Pālavas arī slēgsies klāt un ar papēdīt centās atspēlēt bez pusvargs labajā malā, bet Duvans Kastaņeda nosēdīsies aizsardzības pozīcijā, tur, kur iepriekš spēlēja. Tieši šādā veidā izcīnīja tik ļoti svarīgos 3 punktus. Arī tomēr turpinās spēlēt vairāk ar bumbu, vairāk uz. Un ir Spartak galvenais treneris Juris Popkovs, kurš ir ļoti aktīvs arī šajā spēlē. Un Mārts vēl spēlēs kārts, bet par to pēc šīs tursitien. Ošs līdz bumbai tiek un nultas parkumiem. Centrējums tagad. Un Mārts Ošs tur spēlē pārliecinoši. 15 varētu būt līdz. Viņi ir bruņojušies ar bungām, tā kā varbūt būs laba cīņa arī starp faniem. Jau spēlē pirmās līgas čempionātā, kur arī visvairāk viņš uzspīdē.
Blondais puišs. Tagad būs standarta situācija pie Bumas Marta Soša. Tiešām sitīs pa vārtiem. Tā arī notiek. Labs sitiens, Marta. Gintu Freimont piespēl soda laukumā Miloševičs. Bīstam, bet Oša šoreiz nospēlē droši, pārliecinoši un saglabā Bumas savai komandai. Oša uz priekšu, tur Mala Šenaks. Turās aizsardzībā ar saviem pieciem aizsargiem. Spēlē disciplinēt. Izmantos skritīs novērtēt ar kliedzieniem, ar neapmierinātību. Bet, nu, spēl lielāk nerustāt Jelgauniekiem. Un es domāju, ka varam sagaidīt vēl kādu sasumu šajā spēlē. Gaunieki. Oša kā centrālais un Freimans kā labās mās aizsargs. Un tur šīs pildu sāni iemetiem. Oša met, bīstami met un būma pie... Jelgau pēc 20... divām arī un metai LU, tomēr ilūkstei par vienu spēli ir mazāk. Centrējums. Un tomēr tur labi nospēlē numura rupi pārkāpumu. Bagdāškins per tālu uz priekšu. Frēdz distance līdz soda laukumam Liepājniek. Un arī šoreiz precīzi un tālu. Un reiso flanga. Un savainieks. Centrējums. Un garākais no Jelgavnieku spēlētājiem. Miķelsons spēlē uz Afanāsievu. Tomēr Malašēnoks. Bet Bumbiņš zaudē. Es atvainojos, ja es kļūdos. Nu, tur Savaļnieks nedaudz traucēs viņam to izdarīt. Un šoreiz netika, bet nu arī, šie ir gandrīz 13 minūtes, otrā rezultātu 76. Minūtē. Es vēlētos pieminēt tieši Latvijas kausa izcīņu, kad Jelgava izcīnīja uzvaru. Un Igors gūti ļoti svarīgi. Ļoti augsts stūris sitiens uz Ošu izdara sitienu, bet Meļniče spēlējuši pagaidām uz Ošu. Ir Jelgavnieki, bet nekas nav izdevies pagaidām. Šoreiz Ošu! Spēcīgi mēģinās šaut Ošu. Redzēsim. Ja būs vārtu rāmī, tad Meļničenko būs grūti. Ošu ieskriens, tā arī dara. Spēcīgs sitiens. Kā jau teica, būs spēcīgs sitiens, bet spēlēt. Centrējums. Ošu! Skaists. Šo zonu absolūti nav apmierināts. Viņš praktiski pēc katras spēles vēlēta ļoti skarbus vārdus. Galvenokārt šī adresā atšķirībā no, piemēram, citām lielākās daļas, citām Eiropas valstīm, kur šis pārējais periods ir vasarā galvenais. Un tas ir pret Ilūksti. Jelgavu, ne, pret Ilūksti bija praktiski vienāda bumbas kontrola, bet pret Jūrmalu un pret Metu. Krietni vairāk bumbu kontrolēja Jelgavu. Un pret viens vienīgos vārdus gūs maiņa izgājušais. Ikstens, vārds izgāja Dmitrijs Grigorjevs, skonto otrais vārdsargs ar skaistu zaudējumu. Otrajā puslaikā Ventspils gaņas nospieda, bet spalo centrējums. Oša ar galvu virsū krūmiņam. Diemžēl Koņevam šī laukumam Mārcis Ošs. Nesen tika izsaukts arī uz U23 izlasi, laukumā gan netika. Tāpat izsaukts tika Bogdaškins, viņš gluži kā ir kopums vairākajiem gadiem. Uzspēlē Rēzeknē, tad atgriezās Jelgavā. Komandas līderiem, lai gan Jelgava tabulā nevar lepoties ar spēcīgu sniegumu un pozīciju. Prezbrukums ir tāds. Medeckis, atkal Ošs. Kriesajā flangā, labajā flangā bieslēdz uz Gubins. Šodien daudz vairāk dodas uzbrukumā. Redko būs ļoti dzīvīgs Latvijas futbolam. Proši ne tikai Latvijas futbolam, arī daudzās citās valstīs. Būs Eirokaus pirmo kārtu izloze. Savus pretiniekus uzzinās gan Daugavpils Daugava, gan arī trīs Eiropas līgas komandas, Liepājas Metturgs.